funky dope. Funky dope. Čau, čau, čau! Tu skaties 8. raidījumu mūsu šovam Lec augstu! Ar tevi kopā kā vienmēr es, Linda Paulauska. Un es, Nīgs Gaigalietis. Un mūsu šodienas viesis influenceri, blogeri, youtuberi un vienkārši slavana tiktokere Elīna Pakalnē! Sveiki visiem! Nu ko, pastāst lūdzu īsi un kodolīgi, es jau dzirdēju aizklusēs, kā iet ar basketbolu tavā dzīvē? Nu... Ja tu man uzdod šo jautājumu, kādas vai trīs mēnešus atpakaļ, jā, es teiktu, ka es ciesnam ar basketbolu, man nepatīk ne basketbols, ne tas sporta veids, es neko nesaprotu. Bet te es aizgāju kā nesen uz vienu no web spēlēm un sapratu, ka maz nav tik traki un principā ja ir ok. Patīk, jā. Veids. Parunājam arī par basketbolu un šobrīd sākušās Nacionālās basketbola asociācijas izslēgšanas spēles sākušās visai grandiozi un viens no tādiem interesantākajiem dueļiem ir Boston Celtics pret Brooklyn Nets un tur šajā sērijā izredzējis jau pirmais mačs, noslēdzās visai episki, attiecīgi. Neteikšu vēl priekšā, bet jā, Jasonam Teitumam realizējot uzvaru nesošo metienu, var teikt pēdējās desmitdaļās un arī Brooklynē īsti vairs nepilika laiks, lai izcīnītu uzvaru, tā kā Boston sērijā izvirzījusies vadībā. Elīna, jautājums tev NBA vai vispār kādas citas līgas? Tu minēji par VF vienu maču esi bijusi vai tev sanāk kaut kur pasakot līdz kaut kam citam? Vai vismaz redzējusi par Porziņu dzirdējusi par latviešiem? Jā. Par Porziņu noteikti esi dzirdējusi. Jā. Nav nejāsas, kur viņš spēlē. Paturpinot to par NBA, Dāvja Bertāna vienīgā latviešu šajā sezonā izslēgšanas spēlēs pārstāvētā Mavericks. Izlīdzina rezultātu sērijā ar Jazz un es pateiktu visai negaidīti. Tur arī Dāvis iesaistās nelielos asumos un tas viss kā pienākas izslēgšanas spēlēm, bet Dallasa izdevās izcīnīt attiecīgu uzvaru starp citu. Jordans Clarksons TikTokā ir ļoti interesants, iesaku apskatīties, viņam ir interesants TikTok profils, bet par asumiem runājot, vai tev ir dzīvē nācies saskaties, kur agresija arī TikTokā? Tā kā heitu? Jā, jā, heitu un tā, kāds tev raksta, ko tu ražo, kāpēc to ražo, vai kādas tēmas heitu, jūtīgas aizskar. Man heitoja tikai, tad, kad mēs māc filmēm, mums sauc par Russian Sisters vai Occupant Sisters, tikai tāpēc, okay. Ka mēs veidojam savu saturu krieviski, jā. Es nezinu, vai tas skaitās kā heids, bet man ļoti bieži rakstīs kaut kādu vīriešu, kaut kādas pretiklības tādas lietas, bet es nezinu, es kaut kā par to citādāk, jo es domāju, nu, es saprotu, ka tas cilvēks vienkārši ir nelaimīgs pa dzīvi, ja viņš var kādam kaut ko riebīgu uzrakstīt, laimīgs cilvēks nekad to nedarīt, tā kā tas gan, tieši tā. Nu, ko, mēs esam gatavi time-out jautājumiem? Pastāsti, kas šeit notika? Kā, lai es vienredz viss kārtībā? Kādi svētki bija? Kāds pasākums bija? Dzimšanas diena? Kas tu notiek? Man bija kaut kad nesen dzimšanas diena, un man darbā uzdāvināja šo laivu no jā. Vienredža, jo man ļoti patīk vienredži, un es izdomāju viņu nolaizīt. Starp citu piebildē, latviešu labākajiem basketbolistam Kristam Porziņam ir iesauka vienredzes, tā kā šeit ir tematiski arī savākās kopā. Ļoti tematiski, jau liekšēt viņu bildi. Tu ļoti labi saliki kopā. Ok, aiziet otrais jautājums. Atpūta uz jaktas vai atpūta mežā? O, mežā, man ir jūras slimība. Tev vajag. Slikti paliek pēc tam prāvniem tamlīdzīgi. Jā, mēs vienreiz braucām uz divingu ar māsu Kiprā. Es apsēdos tajā laivā, es pirmo reizi tā braucu mēs, un es paliku laivā. Skaidrs, okay. Aiziet trešais jautājums. Instagrams vai TikToks? TikToks. Noteikti, jā? Jā. Fotosesija studijā vai fotosesija dabā? Laikam studijā. Jo? Jo dabā. Pārāk plaši, man nepatīk plašas lietas, kaut arī man patīk meši tā, bet... Minimālis mums tev patīk. Ok. Jenna Marbles vai Davids Dobriks? Tu zini, kas viņi ir? Dobriks, ja tas ir vienīgais, ko es sapratu no šī. Jā, jo tie ir ļoti, ļoti tādi slaveni YouTuberi. YouTuberi es neskatos baigi. Es biju kaut kad vairāk pāris gadus apakaļ viņu skatījos, bet kā parādījās TikToks, visa man dzīve ir TikTokā. Ok. Spēlēt basketbolu vai... Oh my god, man okay. Ir tāda bilde! Spēlē basketbolu vai izmantoja bumbu vienkārši kā aksesuāru šajā bildē? Pārsteidzām tevi ar šo bildu, vai ne?
Es esmu uz tā laukuma spēlējusi ar brālēnu, bet man liekas, ka šī ir reklāma pulkstenim. Ā, jā? Ā, jop, mēs esam jop, redz, kā. Jop, jop, ļoti kreatīvi, es teiktu. Jop. Mm. Ko mēs tik neatrodam, klausies? No. Un pēdējais jautājums, boks vai vieglatlētika? Boks. Drošākajam kazino Latvijā PuffBet LV jauna un jaudīga starta paka. 100 brīvspēles pēc reģistrācijas, 15% cashback katru nedēļu un zibi izmaksas uz visiem laikiem. Ienāc PuffBet LV. Tu esi filmējusies seriālā Lielie muļķi. Yes. Par aktrises karjeru. Es aizdomājusies, ka varētu varbūt izmācīties, piemēram, aktierus un varbūt pat saistīt savu nākotnē šajā frontē. Mm, es laikam negribētu. Es interesanti stāsts, ka es sāku mācīties augstskolā par kinoproducentu. Oh. Hmm. Un man likās, o jā, tas būs tas, kas darīšu, man patīk. Un tad es aizgāju uz to seriālu un es sapratu, ka es nekad nesaistīšu savu filmu. Funē, bet dzīve ir filmēšana, tāpēc, ka tu dzīvo visu laiku uz laukuma. Es neesmu gatava veltīt visu savu dzīvi, jā. Kaut kādai tur filmē vai tā. Tāpēc varbūt tās par aktrisi. Varbūt es gribētu kaut kur vēl nofilmēties kaut kādā filmā, seriālā. Bet tā nopietni, nē. Uzreiz žandrs, kas neinteresētu. O, man ļoti patīk horors. Vai tas imētis kaut kā tādā filmā? Ko? Nofilmē. Tā kā. Jā, es gribētu, ļoti gribētu nofilmēties kaut ko. Es gribētu pat vai to pašu monstru tēlot vai... Klau, runājot vēl par sportu, man tev tāds jautājums. Kā tu uzskati bērniem bērnībā jau, kad vecāki ir izvēlējušies konkrētu sportu veidu, kuru viņu prāt viņi varētu turpināt? Vai tu uzskati, kad ir pareizi tāds, kad vecāki liek konkrētu sportu veidu iet un mācīties? Vai nu tu uzskati, ka labāk ir piedāvāt dažādas citas opcijas, ko viņi vēlētos savā dzīvē? Esmu par to, kad bērnu aizved uz vairākiem pulciņiem, un viņš pats saprot, kas viņam vairāk patīk. Mm. Jo, nu, nevar kā tev ir bijis bērnībā? Tev tā kā es bija? Vispār neesmu sportisks cilvēks. Man tētis tikai aizsūtīja uz tenisu, par ko esmu ļoti pateicīga, man tiešām patīk tas sports, un viņš arī ļoti daudz ko man deva dzīvē, bet kā jau vecāka vienmēr piepilda savas vēlēšanās uz bērnu. Jā, bieži vien tā gadās. Tas laikam nav pareizi, jo bērns tomēr viņam ir sava dzīve, savas vēlmes un savas kaut kādas prioritātes, ko viņš grib sasniegt un ko negrib. Mm. Vai ne? Bet tu piedalījies mūsu EHR TikTok šovā tikšanās. Mhm. Pastāst varbūt kaut ko vairāk drusku par šo šo. Ko jums vēlaties zināt? Nu, kā tev savu pamērījās nākotnē saistībā šo? Jā, vai tev nopietni izmainījās, vai ir šī otrā pusīte? Es nevaru jums atklāt visu, protams. Bet 21. maijā Zutim būs cīņa un arēnā. Un pēc tās viņš dos preskonferenci, tā kā varbūt tās tur kaut kas. Tā, tad jāklausās preskonferenci, jā. Okay. Es nereklamēju okay. Tagad viņu. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un dzinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus, jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc. Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai PuffBet LV. Kurai no šīm slavenībām ir jurista izglītība Šakila Manīlam, Rebelai Vilsonai vai Gordonam Remzijam? Kas tie to tā ir aktis, sapratu. Jurists. Man liekas, ka tai sievietai. Noskatāmies. Jā, precīzi. Madrāža ir noša, tā kā pirmai viens punkts jau stabils ir iegūts. Turpinām ar nākamo. Ko Dāvis Bertāns atstāja Kristupam Porziņam pēc darījumu, kurā viņi nonāca viens otru iepriekšējo komandā? Automašīnu, formu starp dzīvokli. Viņi samainījās klubiem NBA no vienas pilsētas otru. Ja? Un tad attiecīja jā, kaut ko atstāja viens otram. Es nezinu, kas ir Dāvis Bertāns. Tas ir otrs NBA latviec. Mašīna? Skatāmies. Dzīvoklis. Dzīvoklis, bet Dāvidu dzīvoklis. Jā, rokādi uztaisīja un Kristupam palīdzēja, kā saka, Vašingtonā iešties ātrāk. Cerbā spēlēt. Dzīvoklis. Turpinām. Kā sauc šo reperi, kurš pēn pat pievērsās profesionālā basketbolsta karjerai? G. Coles, Denis Browns vai Drake's? Šaubos, ka Drake's. Tik būs Drake's. Jake Cole. Saki... Nē. Tas ir brūnais Brown. Skatāmies.
nomatnēs un tā kā nopietni pievērsās. Nu, pagaidām viens no trijiem. Turpinām ar nākamo. Kurš basketbolists pagājušo gadu apprecēja Miss Rēzekne skaistumu karalieni? Jānis Tim, Andžejs Pasečniks, Žanis Peiners. Man liekas, ka Žanim nesam bija tās... Kāzas? Svaģba, jā, un man liekas, ka viņš... Bet es nezinu, vai viņi... Mārķis, ka kaut ko tomēr viņi zina par tiem basketbolistiem. Jā, Žanim ir tiešām tā kā Miss Rēzekne sieva. Tā kā, jā, divi ir pagaidām no četriem. Turpinām ar pēdējo erudīciju, jā. Par šo notikumu tika uzņemta filma Sapķu komanda 1235, kur pirmo vietu basketbola izcīnīja Latvijas izlases 1935. Gadā. Eiropas čempionātā, pasaules čempionātā vai olimpiskajās spēlēs. Filmu esi redzējusi? Nē. Tad būs grūti. Tad jāvin vai uz izlaišanas filmu? Pagaidiet, domājam loģiski. 35. Gads. Tur nevarēja būt Eiropas čempionāts, vai ne? Neteiksim, skaties. No. Gan jau kā olimpiskajās. Galīgi atbildi? Jā, galīgi atbildi. Ok, skatāmies. Ko? Eiropas čempionāts. Eiropas? Bī. 35. Gadā bija Eiropa un Eiropas čempionāts. Nu, apmēram izjūti kā... Vēlam veiksmi. Opa, lūdzu, pirmais ir. Vēl divi metieni. Paļā. Un es izteicu trešo. Malacis gandrīz. Paldies tev liels, Elīna, ka atnāc. Varbūt ir kaut kas, ko tu vēlētos pastāstīt, kādu jaunie projekti. Pareklamēt sevi, jā. Varbūt jāvēra. Jā, mums būs turpinājums Stīvēm ar Zutim. Jaunā epizodes būs, tā kā to jūs varat gaidīt. Un 23. Jūlijā būs cīņas, ko mēs ar Kristapu arī veidojam. Tā kā nākat skatoties, būs ļoti episki. Super. Tā kā esi tikusi, var teikt, boksa nozarē, gan yep. Pat trenējies, gan reprezentē. Tā kā interesanti būs pasakot noteikti redzēt sen tajai boksam tūmām. Tā kā Elīna, es arī saku, paldies, ka atnāci. Paldies, ka atnāci. Jā, mēs visiem sākam atā! Atā!